Sakiet godīgi, dārgie draugi, kā jums iet ar piekāpju manevrēšanu atpakaļgaitā? Man tā, ne visai, kaut kāds 7, 8. Tāpēc šajā uzdevumā man šodien palīdzēs mans jaunais draugs robots, kurš izskatās pēc, slavenā robotiņu olejnotās multenes, bet šo gan sauc drusku citādi. Tas ir robot trolī. No amizantā volija šeit palikušas tikai pekas, respektīvi kāpurķēdes. Mūsu pirmā tikšanās ar neparasto palīgu notika Hero Camper Dānijā, turpat, kur top stilīgie dzīvojamie treileri. Sākumā tas tika izgudrots kemperiem un piekabēm. Pirmā modeļa celtspēja bija 1,5 tonna, taču drīz vien radās pieprasījums pēc jaudīgākiem robotiem. Tā mēs izgatavojām modeli 2,5 tonām. Pat labāk izgatavots jau 4500 kg spējīgs modelis, kurš ir arī ātrāks, lai vieglāk pārvarētu lielākus attālumus. Princips ir tāds pats kā tankam. Jebkurš, kam tiek rokā šī pults, būs gatavs lietot robotu dažās sekundēs. Tāpēc, ka tas ir tik vienkāršs. Robotrolī praktiskais pielietojums tomēr prasa zināmas iemaņas. Tirdzniecības menedžeris Svens izrāda, kas atrodas katra robotrolī iepakojumā un kāds sakabes mehānisms, kurai piekabei būtu ieteicamākais. Piekabes savienojums ar robotu ir atkarīgs no piekabes izmēra, piekabes svara, kā arī asu skaita. Protams, vienkāršākais veids ir uzlikt robotu uz tā saucamā balstābola. Tur arī ir 2 veidi savienojumi. Arī tas ir atkarīgs no tā, cik tā piekaba ir liela. Bet ir gadījumi, kad labāk izsvarojuma dēļ robotiņam labāk būtu strādāt kaut kur šeit. Un tam nolūkam ir domāts tāds papildus verķis, ko var iegādāties komplektā, un stiprinājums šeit starp tiem dīseles ragiem. 2008. gadā patentētais robots Hero Camper paspārnē nonāca vien 2013. gadā, bet šodien veido vai pusi apgrozījuma. Tehnoloģisku grūdienu deva industriālo klientu interese. Noliktavu un rūpnīcu prasības lika ieviest maināmus akumulātorus, baltas kāpurķēdes, kas nesmērē grīdu un daudz ko citu. Robotrolī ir pasmaks, vairāki 10 kg, taču pats prot pa īpašu rampu iebraukt automašīnas bagāžniekā vai piekabē. Bet cik tad tāds radiovadāms kāpurnieks maksā? Atkarībā no modeļa un celtspējas no 1,5 līdz 3000 eiro. Vairāk par to var uzzināt Hero Camper LV mājaslapas sadaļā produkti. Relatīvi augstā cena un šķietami ierobežotais pielietojums, jo pļaut zāli vai ganīt govis tas neprot, tomēr nav šķērslis robota noietam, sevišķi ASV, kur viss, ieskaitot kuterus un to piekabes, ir liels. Pirmie izpalīgi jau pārdoti arī pie mums. Ko tik neizdomā robots piekabi pārvietošanai. Sākumā tas viss izklausās pēc atbildes uz jautājumu, kuru neviens nav uzdevis. Bet, ja mēs paskatāmies uz to plašākā perspektīvā un iedomājamies šīs mazās piekabītes vietā, piemēram, 6-tonnīgu kuteri, tad īstenībā tas robots šķiet pavisam noderīgs izgudrojums. Un galu galā, ja tas atvieglo mūsu dzīvi, padara to drošāku un pats galvenais, kāds ir Isaac Asimova robota pirmais likums, nedara cilvēkam pāri, tad es teiktu, ka šim izgudrojumam patiešām ir perspektīva.